Nāk Ziemassvētku, nāc Ziemassvētku naktī, ieklausies, kad debesis sniega dzirdes maiņa. Mums cerība laimes pakaus no zvaigžņu mirdzuma kaļa. Jūs priekšā jautājas kuris Jolanta. Un paskatieties, cik šajos Ziemassvētkos viņiem daudz vīru. Eriks Ešenvalds, kas viņš? Diriģē Baiva Ozoliņa, pie klavierēm Ina Federovska. Šajā skandarbā
to izpildot būs trīs soliste. Flautas solo spēlēs Anna Dubovita. Dziedās Ieva Āboliņa un Ivo. Uzvārdu nesaukšu, jo es domāju, ka jūs viņu visi pazīstat. Un tā, Valds Būce no debesīm šodien. Dirģē Jānis Āboliņš. Un lūdzu, sveiki! Jā, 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 j